Labā diena! Esmu atpakaļ, lai padirstu vairāk naudas šajā skaistajā mājaslapā ar nosaukumu holyboost.com. Pēdējā video es jums liku sataisīt kastes, ir labas ziņas un ir sliktas ziņas. Labā ziņa ir tāda, ka kastes mēs vērsim vaļā, sliktā ziņa ir tāda, ka nevien no jūsu kastēm nestrādā. Kāpēc? Tāpēc, ka holyboost bija tik ļoti forši, ka viņi tik ļoti ilgi papildināja manu kontu. Ka jūsu kastes vairāk nav strādājuši. Kā redzat, uzrakstot savu niku kontentu, parādās tikai pāris kastes reāli. Es zinu, ka jūs daudz sataisījāt kastes, bet es vienkārši nevaru pieņemt piekļuvi, man rāda, es uzspiežu uz linku, man rāda failed to find data or whatever. Kruči, man normāli uzmetuši holyboosts ir, bet labi, ko tad mēs par to slikto? Vajadzētu kaut kādu profiti šajam bišķiņu dabūt. Es tāpat taisīšu custom case uz vaļā, tikai ar mazu knifiņu. Es zinu, ka fanface droši vien šo skatīsies. Paņemsim kādu no viņu kastēm arī. Varbūt viņiem tur ir big profit case, jo es zinu, ka viņiem jūs arī taisat kastes. Tāpēc paņemsim kādu custom case no viņiem. Sākam case opinšana 300 eiro. Meloju. $300 priekš CSGO un simtiņš priekš PUBG. Kas questos vispār ir? Zombie būs 3 reizes. Ok. Kas mums zombie būs tā ir labs? Nu, davai atvērsim 5 vaļā. Sāksim tā mierīgāk, jā. Sāksim mierīgāk. Jā. Pamēģināsim vēlreiz. Bļēt, Primal Sabers varēja izkrist. Mums kaut kas jēdzīgi bijis. Tas vēl slītā nekā iepriekšējais. Oh, Dievs. Ko mēs varam atvērt no kastē labā? Pagājušais sagā M4A1 šitā te kaste. Da, atvērsim šitās te 5 vaļā. Varbūt šoreiz atkal paveicās. Jo kas zina, tu nekad nevari zināt. Es jūsu kastēm atstāšu $200. Un... Protams, ka nē. Nu kāpēc? Nu, kas tas ir? Nu kas šitie ir? Nu... Vai pamēģināsim šito vienu. Nu labi, tas vismaz ir profits. Vai vēl vienu iegriezīsim? Tas toši nav profits. Līdz profitam kā līdz mātei Terēzei. Sonic boost. Dojuši tādas 3 atvērsim vaļā. 3. $3 kaste. Ko tu... Bļā, es jau gribēju teikt, ko tu dirs. Protams, ka G-baited, blue steel. Nejūtos vispār pārsteigts. Vispār nejūtos pārsteigts. O, bet tikai sarkanie skinī. Dāj 3 šitādas. Let's go! Please, kaut kas labs! Lūdzu! Tikai ne... Pēc! Esmu nolādēts! Vai kas ir pie velna? Kas notiek ar mani? Kāpēc nekad neveicās? Never lucky! Ok! Holyboost kastes mēs vairs neaiztiekam. Atvērsim vaļā kādu manu kasti, ko jūs man priekš manis uztaisījāt. Fanface content! Ko te labākais var dabūt? Bļā, ok, vienu atvēršu tikai tāpēc, ka tur fanface un content ir rakstīts. Protams, ka šķiem ilienu. Bļā, not like this. Jā, šo es noteikti vēršu vaļā $230 kast. Whoever made this. Saka, dik, kā jums šķiet, cik es profitu no šās kastas varētu dabūt? Oh my god, kas te ir? Labi, lai iet. Protams. Content hot rod. Cik procentāli? 10%, visam 10%. Būs dirsā, es saku. Hello, case. Bet protams, nu bet ko gan es vēl gaidīju citu? Kad būs profits uz kaut vienu kasti? Ok, rakstam Fanface TV. Kas viņiem tur pa kastēm ir? Viņiem ir daudz. Viņiem visas ir dārgas. Holy fuck. Norbi, kas par lūdzu nedusmoļās, ka es jūsu kastes mēģinu atvērt vaļā, jā? Es nezinu, kādas iespējas, ko man vajag izdarīt, lai es pie profita tiktu šajā mājaslapā. Jo daļ pamēģinam dabūt kaut ko jēdzīgu no šitās te kastes. No limits. Jo atvērsim šitās 3 vaļā. Lūdzu! Lūdzu! Kaut kas labs beidzot! Šitas ir tik bēd.
Šitas ir tik fucking bad! Bad! Pisi suni! Kad? Ko? Ko man vēl izdarīt? Ko man vēl izdarīt? Darkside case. Nav naudu. Ir 23. Davai aiziet. 5. Pahoj. Empress. 5 empress. Davai. Nu? Varēja vismaz vulkāniņš. Hello. 30. Vaļā. Vaļā. Pučītā bija profitable klasta īstenībā. Vismaz vulkāns. Vismaz kaut kas. Cik es vēl varu atvērt? 3 varu atvērt vaļā. Nevaru. 2 varu atvērt. Let's go. Mums, ka nākamā pilnīgā pakaļā. Pakģī! Lūdzu! Pakģī! Es vēršu vaļā 5 redzonu kastes un cerēsim uz to labāko. Jūs ticat? Cilvēki, jūs ticat? Es neticu. Labi. Labi, nē, atvērsim 3. Let's go, davai! Kaut ko labu! Kaut ko labu! Tracks ir top, tas ir labi. Glasses ir slikti. Mana veiksme! Kur? Tu esi? 40 doļi. 4 šitādas. Svārki, aiziet. Aiziet, svārki! Viss, ko es varu aiziet, ir dirst. Likās pagājušais bija bēdīgi. Šodien ir vēl bēdīgāk. Esmu dabūjuši atpakaļ tieši pusi. Fuck that! Es eju vērt vēl 5 kastas vaļā. Es ticu svārkiem. Davai svārkus! Ja nebūs svārki, rip! Rip! Svārkus! Ej, taču tu dirst! Nu nē! Sell all! Vai nu svārki vai nekas? Neinteresē. Protams. Debated! As fuck! Atver 20 dolāru kastas dabūju 2 dolāri atpakaļ. Paldies! Select all page. 188 no 300. Gribas kaut ko pateikt, bet es neteikšu neko, ja? Ja jau we going big, tad we going big, vai ne? Cilvēki, let's go big. Nav ko ņemties. Kā pagājušais tās kastas vispār neizgāja cauri. Neviena ne otra. Pamēģināsim šoreiz, varbūt. Davai. Believe! Kas tas ir? Kas tas ir? 10! Dolāri! Pisi suni vienkārši, bļeit. Kā? Tas ir tik bad, tas ir tik bad! Attaisīsim, kur tu bija pie 50? Dāju vienu šitādu, es pat neskatīšos. I don't give a shit anymore! Vulkāns, kurš maksā 30 doļi, hello! Andai, wuu! 48, bet pareiz minimal wear. Hello! Tas vēl tā, kur tā bija šitā te. Vai divas, griežam, malcam, aiziet, davai, lūdzu, lūdzu! Es reāli hantošu, kamēr es kaut ko lielu nedabūšu. Mana galva. Cik grafīts maksā? Lūdzu, saka, viņš ir dārgs. Protams, ka nav. Protams, ka viņš nav dārgs! Palikuši 6 dolāri, kurus mēs izmantosim. Ak, Dievs, Tevs debesīs, palīdzi man! Šitas ir... Jā. Es reāli cerēju, ka kaut kas, vismaz kaut kas šoreiz paveiksies. Kā sacīt jāsaka, I've never been so wrong. Jo man neveicās! Kāpēc šitie kastē man veicās? Sell? Pagā! Es varu notrigot šito vēl, un man sanāk vēl viena lielā kastē. Hello! Let's go, boys! Bet tajā kastē profits reāli ir! Atkal vulkāns. Es gribu kaut ko labu no šīs kastes, tāpēc vulkāns man nedara. Lūdzu! Spēle! Holy boost! Lūdzu! Cik Dezelē spējas maksā? Oh my god! Profit case, jāvērš tas biežāk vaļā. Vai arī nē? Šodienas ienākumi ar visu šodienas big case opening 39 dolāri. Sākām mēs ar 300.
Paldies, ka skatījāties. Aprakstā ir kā vienmēr mans referāla kods. Es nezinu, kurš pēc šāda ideja vispār gribētu šajā saitā nākt iekšā, bet... Nu, tās lietas ir tādas, kādas viņas ir. Jā, kā jau teicu, saitā apakšā ir referāla kods. Iedot vārdu content, jūs dabūjiet ar brīvu centiņus, bet... Jā, ne, es esmu neveiksmīgs. Varbūt kādam veicās šajā miskastē, bet man neveicās. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākamajā video. Peace!